Sveiks, pasāsts, kā tev sauc un ar ko tu nodarbojies? Labvakar, esmu Bārcis, esmu ģeoloģijas fakultātes students. Mēs esam dzirdējuši, ka tev Dānijā bija kāda ļoti interesanta nodarbošanās. Pagājušo vasaru strādāju Dānijā cūku fermā. Ko tu darīji cūku fermā un kas vispār ir cūku ferma? Pēc mēneša tev saprotu, ka dzīvnieku dzīvība nav nekas. Tātad tu tieši, tu nokāvi šīs cūkas? Arī, bet tu vienkārši tu redzi, piemēram, klipu sivēnu. Tu redzi, ka viņš ir grobuls. Ko tu dari? Tu viņu paņemies pakaļkājām, sašķaidi pret betonu. Tu viņu paceļ augšā, skaties, viņš vēl kratās, tu viņu paņem vēlreiz pret betonu. Bez tam, ka viņš vairs neraustās, tu viņu iemet spainī. Es esmu dzirdējis, ka cilvēki nedrīkst ilgi strādāt dažādās skautuvēs, un tā ir kaut kāds limitēts laiks, ko tu vari strādāt, lai tev neaiziet vienkārši ar galvu ciet. Vai tā ir arī Dānijā? Tu vienkārši atrofējies. Tev tu vairs nedomā, tas ir labi vai tas ir slikti. Tu vienkārši, tas ir tavs darbs. Tev parāda sivēnu, tu vienkārši viņu pacel un viņu vienkārši izbeidz. Un tas ir viešs, vienkārši tu nedomā, tas labi, slikti, viņam sāpēs, nesāpēs, tas ir tavs darbs vienkārši. Bet pastāsti, kāpēc tieši šī profesija kļuva par tavu darbu? Kāpēc ne kaut kas cits? Pārdot saldējumu uz ielas vai strādāt McDonald'ā? Jo pārdodot saldējumu, tu nenopelnīsi 1,5 tūkstoša mēnesī. Un vai šis 1,5 tūkstoša bija tā vērts, lai skatītos uz šīm dzīvnieku ciešanām? Šis 1,5 tūkstoša bija pēdējā mācību gada vērts. Viņš maksē tikpat, cik pēdējais mācību gads geogrāfijas fakultātē. Tātad tu šo profesiju izvēlējies, lai samaksātu par savu augstskolu? Jā. Paldies tev, es tev novēlu nekad neizvēlēties, lai tev nekad vairs nav jāizvēlās šādas profesijas, lai piepildītu savus sapnus. Paldies tev. Nē, tas ļoti diskutabls jautājums. Paldies.